Re, viss ēters ir te! Lietuvā valdība jau vienojusies par atbalstu nākamajai apkuras sezonai. Jau pagājušajā ziemā Lietuvas valdība noteica energoresursu cenu griestus un noteikusi tādus arī šogad. Lietuvas valsts budžetam tas izmaksās aptuveni 540 miljonus eiro. No Lietuvas ziņo Dāvids Freidenfelds. Darba dienas vidū esam kādā Viļņas mikrorajonā. Pagalmā ir vien jaunas māmiņas un pensionāri, kuri iekopa dobes. Viņi saka, lai kāds būtu cenu kāpums, kaut kā jau galā tiksim. Un tie, kuri jau pelnītā atpūtā, tagad saņemšot par 5% vairāk pie pensijas. Mēs ceram, ka tad, kad cenas uzkāps, tās atkal kritīs. Tas noteikti ir uz laiku, bet citādi dzīvojam normāli. Ir ko ēst, un šajā vecumā tik daudz vairs nevajag. Bet komunālie pakalpojumi ziemā bijuši lielāki. Olga stāsta, ka trīsistabu dzīvoklim apkuri maksājas ap 200 eiro mēnesī. Salīdzinot ar Poliju, Īriju, tur algas ir pilnīgi citas, bet cenas veikalos ir daudz zemākas nekā pie mums. Dzīvoklis ir ļoti dārgs. Es par apkuri maksāju 150 eiro par divistabu dzīvokli. Tas ir bez komunālajiem pakalpojumiem, bez elektrības un ūdens. Tas ir tikai par siltumu, bet man pensija ir 500 eiro. Viss kļuvis daudz dārgāks, saka iedzīvotāji arī Viļņas centrā. Piemēram, ja kafejnīcā pagājušu vasaru varēja atstāt 5 eiro, tagad jāatstāja 8 vai pat 10 eiro par to pašu. Bet par komunālajiem maksājumiem vietējie gan nav tik satraukti. Viņi neuzskata, ka tie būs divi tik dārgāki kā pagājušajā ziemā, jo Lietuvas valdība jau tagad ir apsolījusi atbalsta mehānismus. Arī šajā ziemā mūs brīdināja, ka gāzes cena varētu būt divreiz vai trīsreiz lielāka. Bet Lietuvas valdība pieņēma kaut kādus mērus, nezinu precīzi, bet kaut kā to apgāja. Kā saprotu, Lietuva tagad maina gāzes piegādātāju. To piegādās citas valstis, ne Krievija, piemēram. Tāpēc cenu kāpums, manuprāt, ir loģisks. Var redzēt, ka pat mēnesi atpakaļ cenas par kaut ko bija 1 vai 2 eiro. Tagad ir 3 un 4 eiro. Jau pagājušajā ziemā Lietuvas valdība noteica energoresursu cenu griestus. Rēķini nepieauga par vairāk kā 30%. Lietuvas finanšu ministrijā stāsta, ka jau tagad ir zināms atbalsts nākamajai sezonai, un atkal ir noteikts, cik ļoti tarifi drīkst kāpt. Redzam, ka cenas arvien ir augstas. Tās nesamazinās, kā bijām paredzējuši, tāpēc tagad pieņems lēmums, ka mēs ļausim cenām kāpt par 40% un pārējais cenu kāpums tiks sekts no valsts budžeta. Pašreizējās prognozes liecina, ka tas atstāšot 540 miljonu eiro lielu robu Lietuvas budžetā. Ministrijā norāda, ka svarīgi atbalstīt visus iedzīvotājus, jo cenu kāpums ir pārāk liels priekš jebkura. Tas tāpat ir liels cenu kāpums, bet vismaz pārējo seks no valsts budžeta. Mēs arī palielinām to cilvēku skaitu, kuri var saņemt mērķētas kompensācijas saviem apkuras rēķiniem. Ietekme ir ne tikai uz trūcīgajām aizsaimniecībām, bet arī jau uz vidējo klasi. Mūsu prāti ir skaidri signāli, ka cenas turpinās kāpt, un cilvēkiem ir jāpieņem lēmumi par energoefektivitāti un par alternatīvajiem enerģijas avotiem, nevis paļauties uz gāzi, bet tik un tā cenu kāpums ir pārāk strauji. Lai nedrītu neko, jo citādāk gāzes cena būtu divreiz lielāka un elektrības cena trīsreiz lielāka nekā pērna. Straujais cenu kāpums un skarbās nākotnes prognozes Lietuvā esot atgriezušas diskusijas par jaunu atomelektrostāciju, norāda finanšu ministre. Pašreiz uz galda esot visi iespējamie risinājumi, un ja būšot politiskā griba par staciju varētu atsākt runāt. Ministri gan norāda, ka tas varētu būt sarežģīti, jo Lietuvas iedzīvotāji 2012. Gadā balsoja pret stacijas būvniecību, un pašreizējais plāns paredz līdz 2030. Gadam 90% no enerģijas ražot no atjaunojumiem resursiem. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.